ir mūsu kārtējai rubrikai pienākušas beigas. Starpfinišā ierasti jūs savus čempionu prognozes atjaunojat. Kā ir kaut kas mainījies? Nav mainījies. Kā atgādiniet, lūdzu. Mums bija abiem diviem, man liekas, Boston Golden State. Laikam, jā. Taisnība. Tev arī bija Boston? Jā. Nu, es bet tu varbūt pamainīsi? Mainīšu, jā. O, nu. Nē, nu, ja tu nemaini, es varbūt... Nu, es nevaru mainīt, nu. Nē, nu tu vari mainīt, kāpēc tu nevari mainīt? Es nemainīšu, es uzskatu, paliec, ka Bostona ir tā pieredze un saspēlētais sastāvs, un noteikti viņi spēlēs. Es redzu, ka viņi, piemēram, regulārajā pret nopietniem pretiniekiem spēlē labāk un slikt spēlē pret vājākiem. Tad viņiem vēl kaut kāda motivācija iekšēji nav. Nu, es ļoti ticu, ka viņi vēl, nu kā saka, vēl, nu Heivards ir galīgi, ja, nu tam čalim ir psiholoģisks problēmas, uz ko viņi cerēja, līdz ar to nekāda palīdzība nav no komandai, ja, tā kā. Bet nu vismaz Browns ir atgriezies. Jā, bet viņiem varbūt iespējams viņiem parādīsies Kanters. Mm. Un tur arī problēmas ir ar Baines, gan ar Horford, bet Hunters ir ļoti labs spēlētājs. Jā, playoffs uz soliņu labi sēž. Nē, bet labi, ja viņu liek spēlēt, viņš ir ļoti... Nē, nu saprot, viņš ir labs spēlētājs regulārajā sezonā. Playoffs Hunters ir uzreiz... Nu kā tu zini, viņam nevēlta 18 miljonus tur piedāvāja. Nē, nu nevēlta, jā, bet viņam tas ir regulārās ir sezonas piķis, jo atceries, kā bija Oklahoma. Sap cik arī Golden State viņi arī grib paņemt. Viņiem arī problēmas, tur Kuzins var dabūt kādu traumu un visu, un nav centra. Jūs šādi meistrīgi aizpārdu no mūsu centrālās teņas. Nē, protams, ka mēs meistrīgi. Jūs meistrīgi esat šitajā. Es nu labi, bet gadiem tāpēc, ar jums latviešu, kopā, bet jūs paldāt. Latviešu valodā ir, protams, labs izteicējums. Es nepeldu, man ir Boston Golden State. Viņš jau peldu. Arī tavu maiņu. Golden State paliks skaidrs jebkurā gadījumā, bet austrumos es izvēlēšos tagad Milwaukee. Viens komanda, kurām tā gūto zaudētā punktu attiecība viens ir virs 10 punktiem, parasti ir tās, kas vispār izcīna tituls. Jā, nu, un, a, tu zini, cik Golden State tagad? Nu, vēl nav. Nē, ar Kuzins, labi. 15. Nē, es jau tāpēc, bet es nesaku, Milwaukee izcīnīs titulu. Un otrs tas, kad es saku, man ļoti patīk šī viena tā maiņa, ko viņi ir iegūši, ka viņi ir iegūši vienkārši savu sastāvu labāku, ka viņi var spēlēt ar savu... Mirotič, es saprotu, tev patīk, jā. Nē, nu nav stāsts par Mirotič, stāsts par to, ka tādi tipi spēlētājs, jo izvērtējot, Philadelphia patiesi vēl varēja mēģināt rādīt. Labi, ka Portis tur neielāma, tad viņi varēja atkal kauties. No, viss kaut ko tur varēja. Jo Mirotič jau arī tāds... Bobijs Portis tagad varēs Vašingtonā kauties ar kādu, lai viņš tur to dara. Bet jā, nu, es vienkārši domāju, kad Milwaukee, bet viss interesantāk, bet tāpēc... Bet tā mīļākā komanda ir Lakers, nu. Nu ko tu... Joprojām. Tas jau nemainās. Tā bilde, kur viņš sēdēja pirms tā treida, jā, nu, tev bija bēdīgi došiņ, jā? Nu, man ir bēdīgi. Tas, ko mēs sākās... Viņš atāpat sēdēja, droši. Tas, ko mēs scenārijā, man liekas, tā tur ierakstīs, mēs domājām, par ko runāt lielākā vilšanās. Man patiesībā lielākā vilšanās uz treida deadline bija tas, cik... Nu, kas arī varbūt ir likumsakrīgi, cik ļoti pieredzes trūkums tajā nu, vadītājā man tā nospēlē to lomu šajā nu, visā tajās treidu maiņās gan Magicam, gan Pelicam. Jā, nu, ka tas ir, viņš vienkārši apspēlēja. Bet es jums pateikšu vēl vienu lietu, viņš sāk runāt. Tas, kuram ir vislielākā strateģiskā domāšana, Clippers. Un tu zini, kas tur ir galvenais. Jerry's West, kas ir uztaisījis Lakeru, kas uztaisījis Golden State. Un tagad viņam ir kāds trešais ir Clippers. Un tu redzēsi, viņš kaut ko tur savāks. Mm. Tāpēc es minēju, numur viens pēc trade deadline no Clipperi un patīk visus, ko viņi izdarīja. Viņi aizsūtīja, nu... Tur ir Džekam smadzenes. Milošs varēs atgriezties Eiropā. Kur tā NBA zīme? Tur ir Jerry West, atcerieties. Logo. Tā kā. Nu ko, vīri, Arvīds savu prognozi izmainīja, Valdes nemainīja, Valdes palika pie saknēm. Nu, tituls, man liekas, nemainās tāpat. Tituls, jā? Nu jā, tieši tā. Karijs notraumēsies un viss? Nē. Un tituls pazudīs. Viena trauma, tas arī viss. Nē, nu skaidrs, nu, tikpat labi, jebkurā no tām komandām var kaut kas tā, nu, viena trauma, un tas arī viss, un tev sezona aiziet pa pieskaru. Bet, ja domājies, Golden State nedabūs titulu, kas tur notiks? Nu, parvāksies nākamajā sezonā uz jaunu arēnu un visiem tāpat būs. Devis sāga būs tikai sākuma. Redzēsim.